Neviens nevar kalpot diviem kungiem, un arī tu nevari kalpot Dievam un mantai. Vai nu Dievs kļūst par tādu instrumentu vai pēdiņās rīku, kuru mēs lietojam, lai iegūtu vairāk mantas sev un sagādātu sev vēl labāku dzīvi, vai arī manta, resursi un nauda, ko Dievs mums dod piedzīvot un iemantot, kļūst par resursiem un instrumentiem, lai mēs piepildītu Dieva gribu, lai Dieva valstība izplastos šeit virs zemes, lai durvis atvērtos evaņģēlijam uz kādiem namiem, uz cilvēku grupām, bet nav iespējami abi. Vai nu tu kalpo Dievam, un tad manta ir tikai resurs un rīks, lai piepildītu viņa gribu, vai tu kalpo mantai, naudai, līdzekļiem, resursiem, labai dzīvei, komfortablai dzīvei, un Dievs tavās acīs kļūst par tādu izdarītāju, kalpu, lai piepildītu un palīdzētu tev iegūt vēl vairāk. Jāizvēlas viens vai otrs, bet ja Dievs ir tas kungs, tad kalpo viņam un nekalpo mantai, mamonam.